Daudzās skolās visā Latvijā 12. Klašu skolēniem šodien bija pēdējais zvans. Svinīgs notikums, kas simbolizē mācību gadu un vidusskolas noslēgumu un, protams, arī sākumu eksāmenu sesijai, kas tiks atklāta pirmdien. Šis ir pirmais mācību gads, kad skolēni eksāmenus varēs kārtot atšķirīgās sarešķītības pakāpēs. Un šogad vidusskola pirmo reizi beigs tie skolēni, kuri mācījušies pēc kompetencēs balstītā mācību satura. Uz Siguldas valsts ģimnāziju šodien devās Vita Anstrate. Šodien 12. Klašu skolēniem oficiāli beidzās pēdējā mācību stunda šajā mācību gadā un vidusskolā vispār. Jā, sajūta patiešām ir svinīga. Ir laiks sākt gatavoties eksāmeniem. Šogad, lai pabeigtu skolu, ne tikai jānokārto centralizēti eksāmeni, bet katram arī jāizstrādā apjomīgs projekts, atbilstīgi tam, kādu specializāciju skolēns izvēlējies apgūt. Četru puišu grupai šāds projekts ir gudrā duša. Tās ideja ietaupīt ūdens patēriņu. Dušās cilvēki iet katru dienu, dušās iet visi. Un tad mēs secinājām, jā, ka varbūt vajag izdomāt risinājumu, kā mēs samazinām šo ūdens patērēšanu. Katru dienu. Projekts aizstāvēts un var gatavoties eksāmeniem. Pirmais būs pirmdien latviešu valodā. Esot gatavi. Viennozīmīgi, bet mums būs arī iespēja tagad vēl turpināt iet un mācīties pie mūsu jaukajiem foršajiem skolotājiem. Turpināt mācīties un attīstīt vēl kaut kādas iemaņas tieši eksāmeniem. Pēdējā laikā projekts Skola 2030 plaši kritizēts par mācību materiālu trūkumu, tā ieviešanas izpildi. Šo puišu klases audzinātājs un fizikas skolotājs Jānis Bukins gan saredz labo projektā. Iespēju attīstīt prasmes apjomīgākos projektos, ko nevar paveikt ierastās mācību stundās. Viņa klasē 16 skolēni šogad kārtos padziļināto eksāmenu fizikā. Tā ir lielākā daļa no klases. Man liekas, ka tagad sāksies burvīgākais laiks, jo eksāmeni no vienas puses ir stress, bet jau pašā laikā tās ir svinības. Svinības tādā ziņa, protams, skolēni nekad tā nedomā sākotnē, bet tās ir svinības, jo mēs svinām to, ka mēs 3 gadus esam mācījušies, un šis pēdējais tā kā studentiem sesijas vienmēr ir bijušas tādas īpašas, tāpat tās arī šis eksāmenu mēnesis, kas mums faktiski beigsies tikai 16. Jūnijā, Es domāju, būs burvīgs laiks. Un arī Siguldas valsts ģimnāzijā, kā ļoti daudzās skolās šodien Latvijā, ieskandināts pēdējais zvans. Konkrēti šajā skolā 62 topošajiem vidusskolas absolventiem. Arī skolotājam Bukinam šis ir īpaši emocionāls brīdis, jo viņš lielajā dzīvē palaiž savu pirmo audzināmo klasi. Bet tā pa īstam nosvinēt varēs izlaidumu, saka skolas direktors, vēl priekšā eksāmeni. Ir rūpju pilns brīdis, jo šie pārbaudes darbi nāk un spriedze pieaug, un tā ir atbildība un šī te gatavošana. Ir ar papildus nastu, varbūt atšķirībā no parastas mācības stundas. Tā kā ir tāds duāls sajūtas, un vēl jau nekas nav beidzies, un ceļa gals vēl ir kāds brīdi, ko iet. Šogad eksāmenu sesija nāk ar būtiskām pārmaiņām. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.